Čau visiem, tie, kas skatās man kanālu. Mazliet jāuzpild mocīts. Un, kā saka, jādodas piedzīvumā. Šodien ir bootcamps otrā daļa, ko organizē Auduro. Un, ko nozīmē bootcamps? Ir dažādas stacijas, dažādiem motobraucējiem. Mācam pārvarēt dažādus šķēršļus. No vieglāk uz sarežģītāk, un arī brauciens līdz kaut kāda kempinga vietai, kur arī šonakt nakšņosim pie ezera. Dodamies tagad uz bootcamp vietu, tur arī jums parādīšu, pastāstīšu, un jūs arī varēsiet redzēt, kas tur arī notiek mūsu bootcampā. Laižam, tiekamies tur. A few moments later. Te mums arī viss notiksies. Lūk! Jau ir uzstādīti konusi, viens aplis būs, vēlāk arī viss izstāstīšu, sagaidīsim dalībniekus, un tad arī mēs jau, kas saka, dosimies iekšā trasītē šeit te trenēt mūsu dalībnieks, kur ir ieradušies uz Bootcamp TV. Ko palēnītām dalībnieks sāk? Sabraukt. Jābūt 21. Cerams, ka arī viss ieradīsies, viss plēnītiem tādā čiliņā, viss notiek, kas sagaidām, tad būs instruktāža un, kas saka, dosimies trasītēs. 1.5 aizmugurē, 1.7 priekšā. Jā. Tai kas mums šeit notiks, ko mēs šeit darīsim? Šodien ir kārtējā Auduro bootcamps. Otrais? Jā. Otrais. Mēs augam, 20 dalībnieki pieteikušies šoreiz, vairāk jau. Vairāk, ko es redzu, zini, kas ir lielajā moči tagad? Jā, vai ne? Dāmas ir, kas piecēm. Jā. Mēs mācīsimies braukt, mācīsimies balansēt, lai šos te lielos skaistos močus, kur cilvēki ir realizējuši savu sapni, iegādājušies moci, lai viņi arī varētu iebraukt normālā grandsceļā, lai viņi zinātu, kā uzvesties, ja pēkšņi smiltiņi parādās priekšā. Un tās lietas ir jāmācās, nevis uz ceļa, bet jāmācās šeit apstākļos. Rīgā starp ielām, nu, starp mašīnām arī varētu. Vai vienīti kaut kur mežā pēkšņi, kur saprot, ka nezin to elementu. Mums ir trīs trasītes. Trīs stacijas? Jā. Trīs stacijas, jā. Viena balstās vairāk uz līdzsvaru. Mm-hmm. Viena ir kalns ar smilšu elementiem, jā. Un otra ir šķēršļu pārvarēšana. Pārbalsam par baļķītim. Mums ir laipiņa, līdzsvara treniņš, jā. Mums ir negatīvais pagrieziens kalnā. Mm-hmm. Nu, tādi elementi, jo visbiežāk pat tie, kuri speciāli nemeklē kaut kādu izaicinājumu, jā. Vienkārši braucot pa normālu grāns ceļu, tev pēkšņi gadās elements kaut kāds. Jā. Un tad tev instinkti jau strādā, tu nevari vairāk izdomāt, ko tu darīsi. Kas ir takās kaut kādi šķēršļi, kaut kāds izbuksēta risīte, baļķītis. Špūri nogāzies koks, jā. Ja tu ātrumā nāc virsū, nu, tad tev ir jāzina tā kā jau tieši pirms tā. Tam. Un tu vismaz spēji kaut ko manevrēt. Jā, un par to ir tas stāsts. Mēs tātad pusdienu trenējamies, tad izbraucam skaistu maršrutu, paliekam pa nakti, mācamies arī kempot, jo visi šie moči ir par to, lai pavadītu nakti mežā. Jā, mēs braucam ar somām, ar lielajām somām, kā nu kurais kempinga lietas, bet tas jau arī vakarā. Ok? Jā. Gaidām instruktāžu, dosimies. 9.00, jā. Viena ir manais muguras, kalniņš pa vidu un kalniņš augšā, kur jūs braucāt garām. Jā? Katrā stacijā mēs darbosimies 45 minūtes, attiecīgi 10. sākam, 10.45. atgriežamies šeit, dzeram ūdeni, kaut ko paskrūvējam, paregulējam, 11. nākamā stacija. Instruktāža beigusies, es ņem līdz ūdeni, karsts, ūdens ir jādzer, dzeram ūdeni, un trešā grupiņa motobraucei dosies un tūlītās pie manīm, kur mēs varēsim uzsākt mūsu treniņu. Līdzsvar ar konusiem. Bet sadalāmies tā, lai ir kaut kādi pat, nu, pat pāris punktiem. Viens jau ir tur, viens uzsāk, viens ir galā. Pēc tam tie, kas jūs esat trasītē, paši samainoties. Ok, esam stacijā. Mums ir trīs maziņas stacijas. Ir konus uz aplītiem, šeit konus un viena trasīte, kur mums jāizbrauc grāns čupiņai apkārt. Tad ir laipiņa un konusiņa čūskiņa. Ļoti labi, labi. Ar sajūgu, ar sajūgu. Labi. Ok,
Oi, karsta diena. Viņiem ir karsti. Opiņā, redzat, gadās. Bet nekas, visi kārtībā. Brauc, mācās, trenējās. Ļoti labi, ļoti labi. Skaties šeit. Skaties tur projām. Neskaties sev priekšā, bet skaties blakām, jā? Ļoti labi. A sajūziņa, sajūziņa. Ļoti labi. Nu kā? Kājas pils piedzīts. Kājas ir pilns, jā? Treniņš un avs? Lai māc, māc. Lai. Lievar, kā tev? Automāts ir izaicinājums šeit. Jā, jā. Sajūks te nav nekās, bet tā ir bremze. Tā ir bremze. Jāmāc, jāmāc, redz, kad džekam iet. Labi, davai turiet, turpin. Ārā, ķermens ir ārā, ārā, zemāk un ārā. Ārā, zemāk ārā. Neiesprings uz šo kāju, laid viņu vaļā. O, zemāk, tagad sēdies uz viņu. Lēnām sēdies. Lēnām sēdies. Kēbelīši nav, viss kārtībā sporta kēbeļi. Un tās vietas ir visbesīgākās. Man sāp ceļi, es neesmu bijis zālēm, un ir grūti viņas izbraukt. Un zinu, kā čakars ir. Bet man viss patīk. Nē, man tur viss patīk. Un tur tiešām viss patīk, jā. Kur šodien iemācījies? Es iemācījos. Gulties. Bet nu labi, draugs teica, ka, es vēl, ka man vēl ir vieta izaugsme. Es vēl varu gulties potenciāls. Potenciāls. Jā, bet labi jo. Kā sākumā baidījies? Nē, nu īstenībā tur bija tāds 5 minūtes, un tev adaptējas ķermenis. Jā, kamēr ķermenis aiziet. Tas visiem šeit šodienas dalībniekiem, jo pieredzes ļoti atšķirīgas, bet katrs šeit atrod kaut ko tādu, kur pielikt sev klāt. Bet tiem, kas tur ziemāšu skatīs, zālīti vajag, zālīti vajag. Jo viss ir forši, tu viss var izdarīt, bet šitās locītās sāp. Jā, daudziem arī zini, kas bija. Vai ne? Un zini, ko kļūda. Ar visu roku mēģināt. Ar visu roku, bet arī tas, ka piedzen. Bet es pat nepamanīju to roku. Leņķis, šito tāpēc, ka tu pierod, Tu nepamani, tāpēc, ka tu pierod. Tas ir automāts, kā aiziet. Jā, tas smeltiņas līgumā bija smūks. A few moments later. Šie jau ir cilvēki, kuri jau ir izgraukuši pirmo otro jau strasi. Tā kā viņiem jau kaut kāds mazliet jau, kā saka, iesildījušies ir. Ļoti labi, ļoti labi. Nesēd uz aizmuguru tik daudz. Uz sāniem, vairāk uz sāniem. Paskatēt, kā aizgur. Kačā, kačā. Bet uz sāniem vajag. Ļoti labi. Brauc tuvāk konusiem, vairāk gāz mocīt iekšā, jā? Ļoti labi, sajūtiņ, sajūtiņ. Divi pirksti, divi pirksti. Jā, labi. Ļoti labi. One hour later. Tā, kas tam mums ten ir? No, God, please, no! No! Oh, tu zināk, kā man patīk baļķīt lēkāt. Kas ar roku? Pirmās 5 reizes lēc par baļķīt ir OK. Koks. Trešajā reizē, ja šito vajag atcerēties, es nebiju pietiekami tālu atbīdījuši dupsīt uz aizmuguri. Rokas taisnas, ieķērās gāzītā un aizgāja. Aizgāja tālāk, nocītas nevarēja vairs neko izdarīt un apgāzās. Un tad piezinējos un izskatās, ka varētu būt vai nu lūzums, vai nu izskries ārā no kāda locītājas. Tā gadās. Tā gadās un tā ir... Marketiņu līdzi vienmēr, ja? Tā ir realitāte un tā mums ir jāgatavojas, ir sevišķi visi tie mēs, kas braukā ar močiem pa adventure, tam ir jābūt gataviem. Medicīnā ir jābūt. No peldes. Jā, tam ir jābūt gataviem, kad kaut kas tāds var gadīties, tāpēc arī viena svarīga lieta, ko Zita saka medicīnai. Paskatāmies arī Kļaviņa iepriekšējos video par to, kā viņš lika salikt līdzi tos medicīnas. Moderna omada video ir Jānis Kļaviņš. Mums tiešām uz katri moci ir sava paciņa ar medicīnu. Novēlam Zitai veselību, lai viss būtu veiksmīgi un tiekamies atkal takās. Tiekamies davai pēc trīs nedēļām. Jā, davai čau visiem. Esat prātīgi. Kas mums ir šodien pusdienas piedāvājumā? Visa kā, jā? Kā pelde? Īstenībā sveitīgi. Labi, jā. Labi, es gribu. Tagad ir pusdienas pauze, pēdam pusdienas un tad atkal dodamies trasītē uz, kā saka, pēdējo challenge
Pirms mēs dodamies uz mūsu nakšņošanas vietu, kur arī mūs sagaidīs sātīgi Wild and Free burgeri. To jūs arī vēlāk redzēsiet. Aiziesim līdz kinim, pajautāsim kinim, kāds viņam ir atziņas. Kļūdes, ko tu pamanīji, ko cilvēki varbūt pieļau, kur tiek, kas tur nebija aizrādījumu. Bija vērts pamācīt, pateikt. Par kļūdām nebija nekas tāds. Bija vairāk tas, kad bija puiši, kas bija pirmo reizi. Kalnu braukšana tāda. Smilts tā kā milti. Bija tādi čaļi, kas nebija braukuši, bet saņēmās, es viņus iedasmoju un uzbrauks un sāk braukt. Un vairāk tā tehnika pareizi, lai viņi arī pārkā pārtam, ja, kad es to varu. Savām bailēm pārkā jā. Pāri iedrošināt un pamana, kad viņiem sanāk, viņiem izdodas un ir viss labi un progresē. Puikas. Super. Tāpēc arī šās te bootcamp notiek, lai katru no jūs iedrošināt, jo daudz šeit atzina, kad ir grūti pārkāpt savām bailēm pār. Mocīši jauni, smagi, grūti ir apkrist. Dragi hēbeļi, visu to pārvarēt. Bet labāk ir kaunā krist lauz šeit, nekā mums kaut kas notikt uz ielas. Mēs sagatavojamies, trenējamies ierobežotā laukumā, apvidū, nekā mums kaut kas notiek jau reālā situācijā, vai ne? Tieši tā. Tāpēc paldies tev, forš. Davai to virsu! Šitais ir hardcore, tagad konkrētās svilts, tagad braucē var pārbaudīt sev. Ziet! Celies augšā, dībaļ tārā! Davai! Nav viegli, tādas smiltis. Milts, nevis smiltis. Te viņu var pārbaudīt, kā saka trasītē, realitātē, kā tas mocīts, riepas, skili. Te ir kārtīgs treniņš. 901. Nordens. Vajadzētu kādreiz paņemt uz kādu motoru anniņu, vai ne, izbraukt. Nu, ko saka par moci? Ideāls. Labpirnācēs? Ļoti. Viss apmierina, klīrens, jauda, komforts. Viss. Viss apmierina. Divatā braucot, ir vienīgi. Solo. Kādreiz būs uz motoru anniņu, jāpaņem jaus filmē, ne, jāpamēģi. Smūks jau. Davai maut. Davai rādu, redzu, parā, pāriem. Aizot. Jā, Nordens, 901. Do virsu! Davai! Ok, tagad mums šeit notiek lēnuma braukšana uz izslēgšanas metodu. Pa divi brauc, kurš zaudē, tas stājās ārā, kurš uzvar iet nākamajā kārtā. Līdz mums paliek viens uzrādes, kas iegūs Loduro kafiju. Nice! Aiziet! Lēnuma braukšana, jāizbrauc uz nākamajiem konusiem, kurš visu lēnāk aizbrauks. Nepieskaroties. Zemē, kā saka, ļoti labi balans. Viss. Kas tas bija, viņš uzvarēja? Kas tas bija, ne? Ev! Vai, viss! No līdz galām nomāc! Tu jau var braukt, viss! Tu var braukt, tu esi finisher! Tu uzvarēji! Dāma uzvarēja! Atdevu priekšroku dāmai, ja? Pareizi, džentlmenis! One hour later. Hei! Esam mūsu ceļā, laižam tagad uz mūsu nakšņošanas vietu, kur mēs arī ēdīsim gardus Wild and Free burgerus. Šeit šajā laukumā ļoti, kā saka, tāds sulīgs pasākums sanāca, tāds treniņš ļoti labs, dažās čērslīši redzējāt. Nesanāca uzfilmēt man visu čērslīšu, diemžēl, jo atrados vienā stacijā, kur es biju kā instruktors. Bet kopumā ļoti pozitīvu, ļoti labs atsauksums un redzēja katra cilvēka izaugsmi viņa, kas sakam, tajos šķēršļos,
ko viņš darīja sākumā un ko viņš jau darīja beigās. Liels respekts katram no viņiem, ka piedalījās, kad uzdrīkstējās, kad nesabijās un, kā saka, gātīgi uz priekšu pašās beigās bija ritīgs hardkors ar tām smiltīm, bet tas bija tāds bonusiņš viņiem, kā saka, pārbaudīt, ko viņa mots var, viņš pats, un kad ir vienkārši jādod ručkā tajās smildīs. Tagad mēs dodamies uz ezeru, kur mums būs čils. Esam izbraukuši, patrenējušies, izbraukuši maršrutiņu. Tagad mēs esam atbraukuši līdz mūsu nometnes vietai kempingam, kur mēs arī atpūtīsimies. Visu savu dūro, visi dalībnieki atpūšās. Sāka jau gatavoties, gatavot ēst. Būs mums sulīgi gardi burgeri. Tāpat tās notiek arī sarunas par močiem, moču tēmām, vai ne, kungi? Jā. Dodamies peldēties. Kas saka, vienkārši čils atpūt šovakar šeit. Redzat, visi jau paldās, atpūšās, čilvo. Tagad izbaudām vakar. Gribam teikt liels paldies katram no jums par to, ka pievienoties šajā dienā lieliskā izbraucienā, lieliskā treniņā bijāt kopā ar mums un dodamies baudīt vakaru. Redzat, mums ir burger vakars, tagad gārda tiek ēst burgers. Paēdīsim burgers un tad mēs sēžamies pie uguns, kur vakara sarunas, vakara čils, atpūta, dodamies gulēt. Un rīt mēs ceļamies augšā ar rīta kafiju un dosimies tā kā nelielā izbraucienā. Liels paldies, ka noskatījies. Pievienojas Auduro, seko sociālas tīklos Auduro, kas saka pievienojas mūsu pasākumos un tiekamies takās.